Arī mēs satikām mākslinieci Džemu Skulmi. Viņa jau svētdien svinēs savu 90. Dzimšanas dienu. Jā, un īsi pirms šīs jubilejas pat patiesībā tieši Lindai bija iespēja pie viņas paviesoties. 20. septembrī nebūšot neskaļu svinību, ne tostu saukšanas pie bagātīgi klāta dzīru galda, Džemai tas neiet pie sirds. Savu 90. Dzimšanas dienu viņa atzīmēs ar izstādi Mālpilī. Pirms vairākām 10 gadiem tapušās gleznas vēsta par tēmām, kas ir aktuāls arī šodien. Pēdējā laikā arvien vairāk gribas saprast un iedziļināties. Tā savas sajūtas apraksta Džema. Mākslinieks ir mākslinieks, un viņš ir nemitīgi. Viņam jābūt domas, uzturēt savas domas tādās spriegumā, spraigumā, un viņam gribās arī to likt uz āru, cik nu vien var. Tāds ir mākslinieks. Ar to ir tāda varbūt lielāka atšķirība, varbūt no viena otra tāda pensionāra, kuram it kā jauna uzdevuma vairs nav. Māksliniekam vienmēr vēl ir. Iespējams, iekšējā radošā spriedze ir tas, kas Džemai dāvā viņas fantastisko enerģiju. Mākslinieca pati teica, ka spēka avots ir tas labais, ko viņai dāvā apkārtējie. Un vēl ir svarīgi sevi netērēt sīkumos. Laiks gan pieprasot arvien lielāku sadrumstalošanos, jo jābūt lietas kursā par daudz ko, tomēr svarīgi ir atrast veidu, kā tajā nepazust. Īstenībā pats svarīgākais ir mācīties savas domas pārvaldīt, lai tās domas nesasīkumojās pārāk. Un reizē tev jānodarbojas ar daudzām domām, tev jāparedz tas, tas un tas, kas notiks, ja tad tas būs. To es katram cilvēkam gribētu ieteikt, īpaši latviešu cilvēkiem, vairāk mācīties domāt. Par teicienu, kad dzīvi iepazīst vairs nesteidzies, Džema smej. Neesot sajūts, ka laika kļūs vairāk un tāpēc varētu laiskoties. Saspringtais temps nesaukts, neaicināts, diktē rīcības ātrumu ikvienam. Un tas nāk ar savu pievienoto vērtību. Vainīgs ir tas laika trūkums. Tieši tāpēc. Laika trūkums cilvēkos nav tā lēnā vērojuma, kas tev liek ievērot daudz ko un par daudz ko priecāties un pie daudz kā apstāties. Viss notiek tempā un ātrumā un teikumi tiek pat puspamesti, domas puspamestas. Tā sirsnība tā kā pazūd, bet man jāteic, ka manā vecumā un ar manām sajūtām es dzīvoju aizvien lielākā sirsnībā pret visiem. Un tā ir tomēr brīnišķīga recepte, kas palīdz vienot, teiksim, pretējus garus. Cilvēka lielais spēks ir mīlestībā, tātad Džema. Mīlestība pret līdzcilvēkiem, bērniem un vecākiem, un, protams, vīrieša un sievietes mīlestība. Divām vienādi spēcīgām būtībām kopā būt, bet katrai būt ļoti personiskām, tas noteikti ir grūti. Manā kombinācijā ir bijis tā, ka tas zināma pakļaušanās, kā no vienas puses, tā no otras puses ir notikusi. Tā ir tā pierīvēšanās prasme un mīlestība plus cieņa, īsta cieņa. Mīlestību jākopj, viņu jāizjūt, viņai jāplusojās visu laiku. Un tur ir savu pat eksperimenti jāizdara. Tas ir vienkārši radošs process. Linda Krūmiņa, Tomas Beķers, Latvijas televīzija.